Nākamais ir Aivars ar projektu bezvadu datu risinājumi. Aiziet, Aivar! Šis ir nākotnes projekts nākotnes valstī, nekas tāds līdz šim vēl nav bijis. Tas paredz lokalizēt 802 standartu, 2,4 gigos visiem visā Latvijā. Tas ir Wi-Fi visiem Latvijā par brīvu. Pirmkārt, mūsu mērķis ir strādāt ar peļņu. Par brīvu tā nav nekāda peļņa. Jā, pat par brīvu nav par brīvu. Otrkārt, mēs nevaram... Bet tas nav vienkārši peļņas projekts. Tas ir internets parkā, internets skolā, internets uz ielas, internets mežā, internets, es nezinu, slimnīcā, visur. Aivar, paldies. Mēs to dosim ziņu. Jā, tas likās neticami, bet mēs to paveicām. Mūsu internets ir viens no ātrākajiem pasaulē un pieejams par brīvu 3700 vietās Latvijā. Viss kļūst iespējams. Lattelekom.